Re! Viss ēters ir te! Jau pēc 3 līdz 5 gadiem Latvijā varētu sākt ražot pirmos mikročipus. Šodien sāk kaldināt plānu šīs jomas attīstībai nākamajiem 10 gadiem. Bet pirmais solis sadarbības memorands uzņēmējiem ar 2 universitātēm, kurām būs jāsagatavo vajadzīgie speciālisti, šodien parakstīts. Un par to stāsta Dāvids Frēdenfelds. Plāns ir sākt tehnoloģiju pētniecību, projektēšanu un mikročipu jeb integrālo schēmu ražošanu. Nonākšana pie pirmajiem nopietnējiem produktiem varētu prasīt pat 10 gadus. Šobrīd redzams, ka vajadzība pēc šīm tehnoloģijām ir un pieprasījums tikai augs, saka LMT prezidents. Piegādes kavējušās, brīžam pat apstājušās un cenas strauji augušas. Covid laiks apliecinājis vajadzību Eiropai mazināt atkarību no Ķīnas šajā jomā. Eiropā tiek strādāts pie mikročipa akta, kas paredz ļoti lielas investīcijas tieši šīs industrijas attīstīšanā Eiropas Savienībā, lai padarītu Eiropas Savienības valsts mazāk atkarīgas no globālajām šādām problēmām. Tas nav sprints, tas ir maratons, un tas būs ļoti liels darbs, kurā acīm redzam ir nepieciešama publiskā-privātā partnerība, un ļoti nozīmīgi ir valsts loma gan kā politikas veidotājiem, gan arī kā finansējošam partnerim. Lai tas izdotos, būtu nepieciešamas 2 līdz 5 miljārdu eiro investīcijas. Tas ir ambiciozs plāns, bet ir paveicams, saka sadarbības līguma parakstītāji. Vispirms vajadzīgi dažādi speciālisti inženierzinātņu jomā. Pie šī jautājuma strādās Latvijas universitāte un Rīgas Tehniskā universitāte. Iespējams, bet mums nav nepieciešams ieguldīt miljonus šajā brīdī. Mums drīzāk ir nepieciešams pateikt, ka tā ir prioritāte, saprast, ka mums ir jāmudina ar vien vairāk jauniešus piesaistīties. Speciālas sagatavošanas nav 1 vai 2 gadu jautājums. Iespējams, pat rūpnīca var uzcelt ātrāk nekā sagatavot speciālistus. Tāpēc šobrīd tiešām es teiktu, ka viena no pirmajām soļiem pat varētu būt mūsu pusē. Pašlaik inženierzinātņu speciālistu sagatavošana Latvijā ir problemātiska, saka Rīgas Tehniskajā universitātē. Pietrūkst skaidras nākotnes vīzijas, kā Latvija šajā jomā attīstīsies. Šāds sadarbības memorands palīdzēšot ieinteresēt arī jauniešu jomas izvēlē, pauž universitātē. Dāvids Frēnefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.